Bet, nu labi, es aicinu priekšā Aleksandru Kēnigsvaldu, kurš arī ir BPI absolvents. Un šobrīd ļoti veiksmīgi jau vairākus gadus vada gan BPI drafts puišu nometni, gan arī vīru drafta nometni. Un viņš pastāstīs, kā tad viņiem tur klājās. Sveiksim, Aleksandru! Paldies kursam, kas mani atbalsta jau visus šos gadus. Jā, paldies ikvienam no jums, kas esat veltījuši savu laiku, lai būtu šeit kopā šai vakarā. Un es arī jums saku lielu paldies ikvienam, kas esat līdz šim dažādos veidos bijuši iesaistīti BPI darbībā. Un tā iesaisti ir bijusi dažāda. Ir daudzi no jums, kas lūdz par BPI. Paldies jums par to, ka jūs nesat ziņu par BPI aktivitātēm, vai tas ir aicinot jaunos studentus uz mācībām, iedrošinot viņus, vai aicinot uz nometnēm, citām aktivitātēm. Paldies par jūsu praktisko atbalstu, dažādās kalpošanās un iniciatīvās, un paldies arī par jūsu finansiālo iesaisti, lai šis viss varētu notikt. BPI drafts ir viena no Baltijas Pastorālā institūta iniciatīvām, kurā arī jūs esat iesaistīti. Un tad tā iespēja tagad man nedaudz par to pastāstīt. Un BPI drafts mērķis nav mainījies, un aizvadītā gada laikā joprojām ir pierādījies tas, ka puišiem joprojām vajag drošu, atbalstošu, bet izaicinošu vidi, kurā viņi var praktiski darboties, kurā viņi var uzreiz dzirdēto likt lietā. Un šo vidi mēs radām caur nometnēm, un mums ir dažādi veidi nometnes, bet visās tais nometnēs ir tādas pamatlietas, kuras caurstrāvojās. Pirmkārt, tas ir evaņģēlijs, otrkārt, fiziskas aktivitātes, izaicinājumi dažāda veida. Tā ir daba, tas ir darbs komandā, laiks bez tehnoloģijām, bez telefoniem. Un tās ir atklātas sarunas un diskusijas. Un katrā nometnēm šī ir tāda pamatpīlārs, ko mēs būvējam viņas. Un ir atsevišķi nometnes, kur, protams, puiši piedzīvo izsalkumu, izslāpumu, augstumu, lielu nogurumu un tā tālāk. Iepriekšējais gads mums iesākās ar ziemas nometni mobilizāciju, un šīs nometnes mērķis bija likt puišos šo domu par aicinājumu, par to, uz ko vīrietis ir aicināts. Un varbūt tā lieta, ko es vēlos izcelt no šīs nometnes, ir sestdienas vakars. Nometne 3 dienas. Sestdienā puiši ir gājuši diezgan lielā pārgājienā, pildījuši dažādu veidu uzdevumus, izaicinājumus. Un vakarā ir brīdis, kur mēs kopā nākam, lai pielūgtu, lai slavētu Dievu. Un tas nebija tāds kaut kāds samākslots vakars, bet tas bija kaut kas īsts un dzīvs, kur puiši un vīri dalījās savos stāstos, liecībās, kopā slavēja, lūdza. Un cik interesanti bija redzēt to, ka pat tad, kad it kā oficiālā daļa bija noslēgusies, bija vairāk puiši, kur palika vakarā ilgāk. Viņi gribēja ar vecākajiem brāļiem, vadītājiem parunāt, pasēdēt, izstāstīt to, kā viņiem ir gājis no vasaras līdz ziemai un saņemt aizlūgšanas. Un tas bija tāds ļoti īpašs moments, kur varētu teikt, ka puiši un arī mēs kā vadītāji sastapamies ar svētumu. Un tā nebija tāda kaut kāda uzspīlēta lieta, cik īpaši redzēt vairāk kā 40 puišus vienotībā, kas vēlās tuvoties Dievam. Tālāk puišiem pēc ziemas jau nāca vasara, protams, un sākās nometne iesaukums. Un populārākā, labi zināmākā, fiziski visgrūtākā. Un šī ir nometne, kur puiši mācās par tādām dzīves pamatlietām, pamatvērtībām. Šai nometnē sākās tāda puišu raksturu veidošana. Viņi piedzīvo to, kas ir īsts komandas darbs. Un puiši mācās, dzird un piedzīvo evaņģēliju. Savā ziņā šī ir nometne, kur puišiem tiek izrauts štepsels no viņu ikdienas, kur, ja viņi bija pieslēgušies pasaulē, komfortam, kas nemitīgi viņus izsūc, vai arī viņus piepilda ar slinkumu, bezmērķību,
ar kaut kādu laiskošanos, tad drafts laikā viņiem ir iespēja pieslēgties pie kaut ko, kas dod viņiem mērķi, dod jēgu, dod vēlmi dzīvē kaut ko darīt. Un viņam ir iespēja pieslēgties pie īstās realitātes, pie to, ko mēs saucam par debesu tēvu. Un cik īpaši arī šai nometnē vēlos izcelt vienu stāstu. Uz nometni atbrauc 2 puiši, brāļi, kuri nav saistīti nekā ar draudzi. Un kā jau ierasts, šķiet, ka tā jau ir tradīcija, ka pirmajā dienā jau ir kāds, kurš vēlas stāties sērā, un tad viens no šiem brāļiem bija gatavs izstāties. Un patiesībā visu nometnes laiku tas bija tas, ko viņš vēlējās, izstāties, padoties. Un patiesībā viņš bija ļoti skeptisks arī pret jebko, kas bija saistīts ar kristietību, ar Jēzu. Tāds ļoti pats ļoti daudz dzīvē it kā sapratis savos 15 gados. Bet pateicoties viņa komandai, pateicoties komandas vecākajam brālim, kas ir vadītājs, viņš izturēja līdz galam. Viņš nepadevās, viņš cīnījās un piedzīvoja savu veidu uzvaru. Savukārt viņa otrs brālis, nedaudz vecāks, viņš nometni izbaudīja no sākuma līdz beigām. Viņš ar vislabāko attieksmi, kā ieradās nometnē, kā pateica savu vārdu, tā arī šo nometni noslēdza. Pēdējā vakarā, pēc ļoti garas, smagas dienas, kur puiši izpilda daudz fizikas vingrinājumus, fizikas izaicinājumus, dažādu veidu stafetes, pēc dienas, kur viņi caur fiziskām tādām savu veidu ciešanām, izaicinājumiem, kur viņi piedzīvo evaņģēliju. Un tur ir tāds pārdoms, un tā puiši dzird to stāstu par Kristu ciešanām, viņiem pavisam savādāk viņš saslēdzās. Un šis vakars noslēdzās ar ugunskura, un ugunskura laikā šis brālis pieceļās kājās, neviens viņam neko nespieda. Viņš teica: Jēzu, es vēlos tev sekot. Un viņš pieņēma savu tajā brīdī lēmumu sekot Jēzum Kristum. Šobrīd viņš ir iesaistīts Ādažu misijas draudzes jauniešu grupiņā, un abi brāļi no Ādažiem, tas ir forši. Bet skaisti ir tas, ka abi brāļi piedzīvoja kaut ko skaistu. Abi brāļi piedzīvoja savu veidu uzvaru. Abi brāļi piedzīvoja sastapšanos ar Dievu. Pēc pirmā līmeņa nometnes, tad jau mums bija divas pirmā līmeņa nometnes un kopā pāri 60 dalībnieki. Un pa abām nometnēm kopā ap 20 puiši izdarīja savu lēmumu sekot Kristum. Pēc tam mums sekoja misijas nometne, kas ir 2. un 3. līmeņa nometne. Šogad mēs bijām Dundagā. Un paldies Dundagas Baptistu draudzei, kas mūs ļoti sirsnīgi un viesmīlīgi uzņēma, atvēra draudzes namu. Dundagas draudze arī parūpējās par to, lai mums būtu praktiski ko darīt. Un šī ir nometne, kur puiši pie reāliem cilvēkiem izdzīvo to, ko pirmajā līmenī mācījās. Šī nometnē puikas jau nevar viņus vairs saukt par puišiem, te viņi jau ir jauni vīri. Šie jaunie vīri mācās darīt praktiski labus darbus. Tā atšķirība ir puiši, kas šai vecumā izposta lietas, nozīmē, sienas ar grafiti un prot kaut ko izdemolēt. Tad drafta jaunie vīri mācās ne tikai demontēt, bet arī praktiski darboties un kaut ko radīt. Un cik bija īpaši, kad mēs ieradāmies Dundagā. Dundagā bija viens vadītājs un 2 darbinieki, kas rūpējās par labiekārtošanas darbiem. Un cik viņi bija pateicīgi, kad ieradās 40 puiši, jauni vīri, kas izdarīja gadu darbu pusotrā dienā, aptuveni, ko būtu jādara šiem 2 vīriešiem. Bet tas īpašais stāsts, ko vēlos izcelt, bija arī pēdējā diena, kad puišiem bija jāorganizē pasākums vietējiem iedzīvotājiem. Un viņi bija izvēlējušies organizēt tādu sporta pasākumu ar dažādām stafetēm, piepūšamās atrakcijas. Dažādu veidu uzdevumi norisinājās baznīcas sētā. Pasākumam jāsākās 6:00. Ir aptuveni 5:45 un nav neviens cilvēks. Nāk liels mākonis virsū un prognoze rāda, būs lietus. Kas notiek jaunajos brāļos, jaunajos vīros?
viņos ir manāms uztraukums. Ir īpaši tiem jaunajiem vīriem, kuri ir 3. līmenī, kuri ir tie galvenie atbildīgie par šo pasākumu. Un tur redz, ir satraukums, ir spriedze, tur ir kas notiek. Un mēs kā vecākie brāļi, kā nometnes organizatori, vēl vērojam to situāciju, kas notiks. Nepaiet garš laiks. Un mēs redzam, ka komandas kapteiņi, 3. līmeņa vadītāji, jaunie vīri ir sanākuši kopā un kopā lūdz Dievu par pasākumu, paši par sevi, par pārējiem dalībniekiem. Un tur bija tāds īpašs moments patiesībā, kas notika. Puiši nevarēja tajā brīdī nekā ietekmēt vairs apstākļus. Viņi nevarēja ietekmēt to, lietus būs, lietus nebūs. Viņi nevarēja ietekmēt vairs to, cik daudz cilvēku atnāks uz šo pasākumu. Bet viņi varēja ietekmēt savu attieksmi. Un viņi izvēlējās nevis krist panikā, kādā histērijā, vai vienkārši skatīties, nometnes organizatori tieciet ar to galā. Nē, viņi uzņēmās, viņi kopā lūdz Dievu, un patiesībā beigās tas pasākums izdevās ļoti labs. Baznīcas sēta bija pilna, lietas nelija, un es domāju, tas saturiskā daļa bija ļoti laba, un arī viss praktiskā. Bet tas lielais prieks redzēt puišos to gandrījumu pēc tam viņu acīs. Tas seja iemirdzējās, vienkārši enerģijas pilni viņiem izdevās. Un es domāju, cik zīmīgi bija tas, ka viņiem 3 gadus atpakaļ ierodoties 1. līmeni Užavas baznīcā, mēs viņus mudinām domāt par to, jūs nevarat ietekmēt apstākļus vai to, kas norisināsies nometnē, bet jūs varat ietekmēt savu attieksmi, tas, kā jūs reaģējāt uz to notiekošo. Un iespējams, baznīcā vēl tā viss ir tāda teorija. Un paiet 3 gadi, un viņi to paši nevienu pamudināt to izdzīvo. Un tas bija kaut kas ļoti īpašs. Un Dundaga patiešām palikusi mums tāda tuva sirdī, un draudzēji arī bija prieks mūs uzņemt. Tā teikt, viņiem bija žēl, ka jaunie vīri brauc projām. Vēl viena lieta par puišiem. Pēdējā, tad vēl viena lieta, kur jūs esat iesaistīti, ir par BPI draftu Amerikā. Un es ticu, ka lielākā daļa no jums jau seko influencerim Kasparam Šternam sociālās tīklos. Un tad ar 26. gadā Vašingtonas štatā norisināsies 1. drafts nometne. Šai vasarā atbrauc komanda no ASV, ieraudzīja, piedalījās, patika, saprat, viņiem ar to vajag. Šobrīd ir komanda, nometņu vieta ir, un arī janvārī jau būs tā pieteikšanās nometnei būs atvērta. Tāpēc, ja ir kāds, kurš varbūt ļoti negrib braukt uz Užavu, ja šķiet pat tālu un vēlās braukt uz ASV, tad janvārī var pieteikt. Domāju, mēs jūs tur ņemsim arī pretī. Bet ne tikai puiši piedzīvoja pārmaiņas šai vasarā, šai gadā. Arī vīriem bija savu veidu pasākumi un ļoti īsi. Viens no tiem vasaras sākumā bija BPI drafts vīru nometne, norisinājās 4. gadu. Un, dažiem patiešām ierodoties nometnē ir viens sajūta, un tad ir šīs sajūtas kā tam, kurš šobrīd lien pa dubļiem, kur es atrodos, bet neviens nekad neaizbrauc prom ar to sajūtu, šito nebija jēgas darīt. Un tāpat līdzīgi rudenī mums bija 4. muskatieris, arī vīru pasākums. Un gan 4. muskatieris, gan BPI drafts vēlās iedot vīriem tādu ļoti svarīgu lietu. Vedina domāt uz to, ka vīrietim uz patiesu tādu savu veidu dziedināšanu ir vajadzīgs vismaz 2 lietas. Pirmā ir sastapšanās ar svētumu, sastapšanās ar Dievu, ar Jēzu Kristu. Otrā, tā ir brālība. Un tā ir brālība, ko mēs ļoti uzsveram gan drafts nometnē, gan 4. muskatierī. Jo patiesībā vīrus tur atbildīgs, vīrus pie atbildības tur vairāk nevis kaut kādi pareizie vārdi, frāzes vai zināšanas, bet brālība. Brālība, kur priekšā to esi atbildīgs. Un caur šīm abām lietām, caur 4. muskatieru, caur BPI draftu mēs to vēlamies iedzīvināt.
Un, jā, viņi tur ne tikai piedzīvo, vīri piedzīvo ne tikai tādu pamošanos fizisku, emocionāli, garīgu, bet viņi ieraug to, cik brālība patiesībā ir svarīga un vajadzīga ikdienā. Un patiesībā tā ir lieta, uz ko es mudinu katru no vīriem to piedzīvot, un lai jums katram būtu brālība, brāļi līdzās jūsu ikdienā. Un brālība jau neveidojās pie cepuma galda kādas nedēļas rītos, bet brālība rodās kur? Tur, kur ir kopējas cīņas, uzvaras un kur kopā tiek piedzīvots Dievs. Un es ticu, ka tās lietas notiek gan 4M, 4. muskatierī, gan BPI draftā.